Re, viss ēters ir te! Pēdējo 100 gadu laikā Wolfganga Amadeja Mocarta viena no slavenākajām operām Don Juans mūsu Baltajā namā iestudēta 5 reizes. Argentīniešu režisoru Marcello Lombardero un viņa radošās komandas versijā Don Juans ir moderns vīrietis, kas ierastās sabiedrības kārtības vietā izvēlējies savus noteikumus. Viņa vadmotīvs dzīvē iekāra vīns un sievietes. Don Juans iecerēto upuri nesavaldzina, bet gan paņem ar spēku. It can be both, yeah. Jā, ir slikts vai nedaudz slikts, bet kopumā vīrietis, kam patīk šī dzīve, daudz sieviešu. Tas nav ļoti labi, bet tā nu tas ir. Varbūt viņš ir nelaimīgs. Jā, varētu būt arī tā. Tāpēc viņam kaut kas ir jāpierāda sev un varbūt arī citiem. Iestudējums veidots kā melna un ironiska komēdija. Diego Siliano radītais skatuves ietērps ir urbāns un moderns. Don Juana pieviltās sievietes atveido Jūlija Vasiļeva un Inga Šļubovska Kancēviča. Koķetās Cerlīnas lomā uz Latvijas Nacionālās operas skatuves debitēja Katrīna Paula Felsberga. Strādājot pie tehniski un aktieriski sarežģītās lomas, jaunajai dziedātājai tā bija neierasta sadarbība režisoru. Cerlīnai ir vienkārši jābūt enerģiskai, spridzīgai meitenei, un viņš man ļāva iztrakoties tā, kā es vēlos. Viņš man ļāva šo tēlu veidot tādu, kādu es arī viņu redzu. Viņa ir jauna, viņa izmanto visas iespējas, ko dzīve viņai sniedz, un jā, man šķiet, ka tā mūsu sadarbība bija ļoti lieliska. Mocarta virtuozās un melodiskās ārijas, ko papildina izteiksmīgi solisti rečitatīvi, kontrastā ar mūsdienīgu vidi un šķietam ikdienišķu varoņu tērpiem, publikā raisīja neviennozīmīgu reakciju. Šādu iestudējumu ar šādu scenogrāfiju arī nācās redzēt pirmo reizi. Ļoti, ļoti atbrīvots variants, bet manuprāt ļoti, ļoti izdevies iestudējums. Nevar saprast, kā Don Juan var pataisīt tik garlaicīgu un pliekanu. Tas viss, kas man ir ko teikt, es otrreiz uz viņu nenākšu. Daudz izteiks pretenzijas, ka nu, režija nav tāda tērpa, laikmets, un tad ko mīcīties par vecām lupatām kaut kādām. Nu, mēģināt kaut ko attēlot no tiem gadsimtiem, par kuriem mēs vispār neko nezinām neviens. Nezinām mēs. Nu, tāpēc labāk mana, pēc manas gaumas viss bija kārtībā. Operas Don Juans iestudējumu Latvijas Nacionālā opera rekomendē skatītājiem apmeklēt no 16 gadu vecuma. Līga Gaigala un Augsburjāns, Latvijas televīzija.